Sveicināti visi! Šodienas mans ēters vai iziešana pie jums dzīvē, jā, ar šo video ir tāda mazliet šoka stāvoklī, jo es apvienu un apkopoju tos testa rezultātus, kurus es biju veikusi Latvijā, tad mūsu pašu cilvēkiem no mūsu grupas, kuri lieto jau ilgi dzīvo ūdeni, kuri ļoti daudz un ilgi jau seko šīm te veselīga dzīves stila vai ieteikumiem mūsu lapā, plus vēl arī lieto dažādus citus pārtiks bagātinātājus, vitamīnus, aminoskābes, aizvietojamās vai neaizvietojamās, tad jau ir ļoti tendēti vai jau aktīvi veikt savu veselīgu dzīves veida vadīšanu, ja tad ikdienā. Un ir tāda lieta, ka šobrīd, veicot šos te testus, esmu atbildējusi tātad visiem. Daži tātad ir turpinājumā ar mani veic, nu, te teiksim, konsultācijas, ko tālāk darīt, jo es tūlīt ātri visiem pastāstīšu, kas tad ir šokā mani novedis, veicot šo te apkopojumu. Nebūs Apkopojums nebūs uzvārdi, ja, tad tieši redzamā veidā, bet pastāstīšu par to, ka tā ir tiešām taisnība par ļoti zemu absorbāciju. Absorbāciju tam, kas nonāk mūsu zarnu traktā. Un sākumā es izstāstīšu tātad pilnīgi jauniem cilvēkiem, kuri varbūt mani nepazīst, jā. Varbūt tikai tagad sākuši sekot gan Telegramā, gan Facebookā, varbūt arī šis video nonāks manā YouTube lapā, un attiecīgi es absolūti noteikti gribu vērst uzmanību to, ka, lai ko mēs arī nedarītu, tad mums ir jādara visi kompleksi. Mēs nevaram vienkārši paņemt, aiziet uz zāli, tāpēc, ka esam apēduši pa nedēļu vairākas kūkas, vienreiz aiziet stundu padarboties, tātad aktīvi pacilāt vai pašaipot vai zumbot, ja, vai jebkas cits, kas ir jūsu interesēs. Un, attiecīgi, domāt, ka mēs to esam nivelējuši. Ja? Tad attiecīgi, tas neko nerisina viena reize zālē. Un šīs te patstāvīgās saldumu tieksmes vai bulciņas vai kaut kas sāļš, ja, attiecīgi sneki vai vēlmē vēl vienu un vēl vienu kafijas tasīti izdzert. Tātad tas viss tiešām ir tāds nebeidzams cikls, nebeidzams āplis, kurām mēs ejam cauri. Un kāpēc es saku, ka tam ir komplekss un tam nav nekādas nozīmes, vai jūs vienreiz aiziet uz šo zāli vai neaiziet? Protams, tas ir labāk kā nemaz neiet. Bet katrā gadījumā šī te kompleksā pieeja, ka tas ir dzīves stils, tas ir tātad jūsu veselīgs uzturs, pareizs ūdens balans pa dienu. Tieši nevis kafija, tēja un visi citi cukurotie vai necukurotie dzērieni, bet tieši tīrs dzeramais ūdens. Runa par to, ka jūs ejat laicīgi gulēt, jūs guļat šīs te vajadzīgās sev miega stundas, jūs zinat savu arī metabolismā aktīvās stundas, ja, kad jums ir jāēd, kad jums ir tieši augstākais šis te metabolisms jūsu organismā, tad tas visbiežāk ir no rīta un pusdienu laikā. Līdz ar to vakara posmā nevajadzētu to darīt, bet saistībā tālāk ar Neumi. Arī testējot cilvēkus, kuri nekad nav pirms tam lietojuši Neumi produkciju, tātad glutationu šajā šķidrajā veidā, un ko tas parādīja, parādīšu pašās video beigās, tātad dažus slaidus, kurus esmu ielikusi. Arī savus rezultātus kopš novembra, ja, tad, kad es taisīju testu 10 dienu starpā un no vienas šīs te Neumi devas profilaktiskās rīta, es biju pārgājusi uz 2. Tātad nezinu, kāpēc man nestrādā. Tātad tā patiešām ir taisnība, kad absorbācijas līmenis ir ļoti zems mums caur zarnām. Tātad arī, ja jūs ēdat kaut ko vērtīgu, zaļumus, dažādus augļus, dārzeņus svaigā veidā, šī te absorbācija patiešām ir ļoti knapa. Jo neuzsūcās pietiekami, tātad caur zarnām šī te vērtīgās lietas. Daudziem nestrādā arī šie te aizkuņģa dziedzera fermentu ražošana, lai pilnībā tātad sašķeltu to ēdienu, kas ir uzņemts, lai tālāk jau zarnas varētu šajā te
nākamajā posmā uzņemt un dot tālāk organismā šo te vērtīgo lietas, kuras mēs attiecīgi paņemam. Protams, tur stāv priekšā mums jau vesels bārs, kurš ir jāpabaro, kuri arī grib labās un vērtīgās lietas, lai sevi uzturētu, un mēs esam priekš viņu tikai liela pilsēta, ja, kurā tātad tiek ievadīts ēdiens, tātad izvadīts ēdiens, un šī te dzīvība tur rosās un kņudinās un visā citā. Tā kā par to es pašās beigās parunāšu, bet to, ka cilvēkiem neuzsūcās arī vitamīni, kapsulas, kuras nonāk caur mūsu zarnu traktu. Un zinošs cilvēks, līdz ko ieraudzīja arī manu pirmo postu un otro par, bet nu, pēc pirmā jau saņēmu zvanu, tad pirmais jautājums Ginta Forši. Glutations ir ideāla lieta, bet kā šo te glutationu tad izvairīties no oksidācijas, jo glutations ir tieši tāpat kā C vitamīns, ļoti nestabils savā ziņā, dēļ tā, ka notiek oksidācija cauri izējot mūsu kuņģim, tātad šīm te skābēm, nonākot arī zarnu traktā, ja tur kaut kas aiziet vērtīgs, tad attiecīgi notiek ļoti, nu, kā lai saka, augsta līmeņa oksidācija un mums šūnās nenonāk tas. Un tas tieši ir saistīts ar kapsulām, dažādiem pulveriem, kā tabletēm, kas parasti ir glutations, bet ne ar neumī. Un Neumī patiešām ir atrisinājuši šo problēmu. Es ļoti ātri pārskriešu, jo šī te jau ir gatava slaidi un tātad prezentācija, kura jau ir no 2024. gada nogales, bet esmu tulkojusi to latviski no angļu valodas un attiecīgi gribu tikai pateikt, ka šī te problēma zema absorbācija šim te ļoti vērtīgajam antioksidantam un peptīdam, kurš atbild par 400 dažādām pat vairāk funkcijām, tā skaitā DNS, veselīga, tātad vesela saglabāšana, mūsu aknu veselība, tātad mūsu arī cukura līmeņa regulēšana, ja, tātad, kas notiek, ļoti atbild par mūsu holesterīnu. Tieši tāpatās par mūsu šūnu kontrolētu mirstību, ja, tad vai tur notiek arī attiecīgi oksidatīvais stress, ja, tad vai tiek bojāts mūsu šūnas, jo, kā izrādās, glutations atdod savu vienu no tātad elektrodiem, lai šie te toksīni nebojātu šūnas. Fantastiska upurēšanās mūsu šūnu un mūsu aktīvas ilgmūžības labā, un tieši to funkciju veids glutations. Fantastiska lieta, ko es arī palielīšos par sevi, ja, ko es pacēlu paniku, kāpēc taisīt divus gandrīz vai pēc kārtas šos te biorezonanses testus pati sev mājās, tātad 10 dienu starpību palielinot šo glutationu vai nutrisvišu devu no 1 uz 3 devām dienā. Un, attiecīgi, kas notiek? Tātad šis te hidrostāts ir tas, kas mums ļauj, lai mūsu glutations, ko mēs lietojam, tātad jebkāds papildus mūsu veselības atbalsts un mūsu organisma neoksidējās un uzsūcās. Tātad šī hidrostata risinājums caur mutes gļotādām, tātad nano izmēra, pat ja tad ir tik tālu aizgājis, ka šis te iekapsulēšana vai šķidrā veidā, kas nonāk caur mūsu mutes gļotādām, vai pat caur ādu, izsmidzinot, ja mēs pat to vēlamies, tad varam pat šo nutrisvišu izsmidzināt pat caur ādu, ja mums kaut kur ir sāpes, iekaisums vai vēl kaut kas, tad viņš nonāk caur šīm te barjerām, kuras mūsu paša organisms tātad dabīgā veidā, lai aizsargātos no dažādiem kaitīgām vielām, jā, vai kaitīgiem iebrucējiem pats ir radījis mūsu pašu labā, bet, diemžēl, arī, protams, neienāk viss labais, ja tas kaut kādā veidā tiek kavēts vai deformēta šī te pati sistēma, ja, kas ir attiecīgi mums nestrādā kaut kas. Bet mūsu šūna, tātad tas nozīmē mūsu šūna, tas ir tātad šī te glutationa šūna, cilvēka šūna, un iedomājieties, cik šādi mazi punktiņi var nonākt šūnā un attiecīgi izdarīt šo te fantastisko darbu, gan toksīnus, gan smagos metālus izvadīt ārā, gan aizsargāt mūsu tātad asinīs nonākušo dažādu infekciju, baktēriju, tātad vīrusus, jo, kas ir fantastiska lieta, šis glutations aizstāv un pasargā mūsu imunitāti. Imunitāte sargā mūs, bet glutations sargā mūsu imunitāti. Un, attiecīgi, protams, pati molekula, kur ir šāda kā maz ar meridiāniem,
platuma grādiem, tātad globusiņš uzzīmēts, ja tātad molekula apakšā ir. Tā ir parastā molekula, kāda ir pārtikas bagātinātājiem vai vielām, kuras mēs ejam. Diemžēl viņi vienkārši nespēja ienākt mūsu šūnā, viņa vairāk varbūt var darboties mūsu starpšūnu matricā. Lūk, es negribu tātad šo te visu stāstīt šobrīd par pašu hidroplazmu, ne, bet hidrostāta tehnoloģiju. To mēs visu dzirdēsim ļoti no pirmavotiem vai cilvēkiem, kuri ar to dzīvoja jau 3. gadu, no Ārona Renerta, kurš mūs apmeklēs Latvijā, Rīgā 25. janvārī. Tāpēc es šo nestāstīšu, kā tas viss veidojās, kā tas ir, jo ir sarunāts, ka arī prezentācijā tiks iekļauts fantastiskas detaļas par šo hidrostatu tehnoloģiju. Tad, tāpēc es ātri skriešu pāri, bet to, ka tātad šī te tehnoloģija ir patentēta un viņa piemīt tieši tikai Neomi kompānijas produktiem. Dotajā mirklī viņa ir arī izmantot, protams, medikamentu, dažādu citādu vielu novadīšanai, pat arī kosmetikas, bet tās ir ļoti, ļoti augsti, nu, kā lai saka, cenu grupā pie tām, kas, nu, nav masām, ja, pieejams. Tātad glutations ir vispētītākais antioksidants, jā, tad mēs par to vispār vairs nestrīdamies, es to nekur nepierādu, jā, jo jūs varat vienkārši PubMed ierakstīt un vienkārši glutations jums tur neskaitāms tūkstošus, vienkārši nevis pat neskaitāms, bet vairākus simtus tūkstošus, jā, tad pētījumus izmetīs ārā, un jūs varat lasīt, varat tulkot, ja jums patīk, ja, tad arī varat iesīt glutations un kaut kas, ja, tad, ja jums ir kāda diagnoze, varbūt jums ir kāda saslimšana vai kaut kas, kas veidojās, un attiecīgi jūs varat iegooglēt šajā PubMed vietnē glutations and, ja, tikai angliski, un pēc tam, protams, varat arī tulkot, vai ir ļoti daudz līdzekļu, ja, kā attiecīgi uz datoru pat var lasīt jau citā valodā, vai ar mākslīgo intelektu palūgt, ja, tad pārtulkot, nu, milzīgs jau instrumentu klāsts ir. Bet es par to nestāstīšu. Bet kas ir ļoti svarīgs vēl glutationam kā viena no īpašībām, bez tā, ka viņi atjauno mūsu aknu, sargā mūsu imunitāti, tātad palīdz attīrīt no visām nano un plasmasas un mikro tātad daļiņām mūsu ķermeni. Par mikro daļiņām runājot, es ļoti bieži tātad stāstu gan par ķīmiskiem elementiem, ja, kuri attiecīgi tiek ieelpoti mums, ja, tad mums ir ļoti šobrīd slikti gandrīz visiem ar plaušām un elpceļiem, jo mēs vienkārši jau paši nezinām, kā nonāk šie te visi smagie metāli un viss iekšā, un mēs ārā viņus nedabūnam. Un no tā arī ļoti daudziem šiem te testa veicējiem bija milzīga saskara, tad elpceļi tepatās blakus, tātad mūsu žoklim, mūsu gremošanas muskuļiem, mūsu mandelēm, rīkles galam, jā, tad attiecīgi pat ausīm, jā, un attiecīgi arī šiem te dobumiem, kas ir mums deguns, ļoti daudziem parādās, nu, teiksim, infekcijas baktērijas un ļoti sēnītas, jā, tad kuras ir tieši mūsu apkārt un ap, kuras nonāk caur elpceļiem. Ja, tad domājam, ka mums vajag to visu attīrīt, kā mums to visu dabūt ārā. Konsultācijas sniedzu, kā nutriciologs, tātad attiecīgi arī varu sastādīt ēdienkarti, varam skatīties tātad pēc jūsu jau dziļākas testēšanas un jūsu problēmas, nu, teiksim, nu, diagnosticēšanas, kura tad būtu jāsāk pirmā, attiecīgi varam turpināt arī jūsu dažādu problēmu veselības jomā, tātad risinājums. Un nutriciologs ir tas, kurš izmanto tieši pārtiks bagātinātājs un ēdienu, tātad diētu. Diēta nenozīmē, ka jūs vienkārši ēdīsiet, reizēm tā ir arī neliela badošanās vai samazinot ēdienkarti, ja, bet atgriežoties par glutationu, tātad šīs te ir arī milzīgs sinerģists palīdzība ļoti vērtīgiem vitamīniem sevi tātad neiztērēt, bet nonāk tur, kur tātad viņi ir vajadzīgi, lai atbalstītu mūsu orgānus un orgānu sistēmas. Tātad, ja jūs kādu ēdat vitamīnus vai pārtiks bagātinātājs vai kompleksus, ja, tad ēdot un lietojot glutationu, jūs, tad, nu, dzērot mūsu gadījumā, jūs varat pasargāt savu arī naudas maciņu, ka jums nav jāgāž milzīgs daudzums.
Jūs varat, pateicoties glutationam, arī attiecīgi saglabāt lielāku daudzumu šo te vajadzīgo mikro, makro elementus un vitamīnus attiecīgi nonākt jūsu šūnā, arī viņu tieši nano daļiņu, tātad pateicoties, jo viņi saistās. Lūdzu, un kāpēc jums tieši vajadzētu lietot glutationu un kāpēc vajadzētu arī dzirdēt par viņa unikālajām spējām un tieši Neumi kompānijas, jo ir tik daudz mūsu gadījumā jau, nu, teiksim, ļoti ātri attīstās tehnoloģijas un dažādi instrumenti un arī medicīna attīstās, bet nevienmēr tā strādā mūsu labā, diemžēl. Arī šie te tehnoloģijas, kuras mēs reizēm lietojam, viņas, protams, palīdz mums atvieglot mūsu ikdienu, bet nevienmēr labi ietekmē mūsu organismu, ja, un mūsu veselību. Tā vienkārši iztērē vai patērē mūsu resursu. Un, lūk, tāpēc arī ar vienu jaunākas ir slimības, ja, ko nozīmē šis izteiciens, slimības kļūst ar vien jaunākas, tātad, ja mūsu sentēvi un tēvi un vecmāmiņas un vecmāmiņas slimoja tieši un vairāk izpaudās šīs slimības vecumā, vai vecumu, tā kā tad sasniedzot kaut kādu robežu, tad šobrīd šīs te ir ļoti, ļoti daudz jau redzamas gan tīņiem, gan jauniem cilvēkiem līdz 30, virs 21, un mēs ļoti labi redzam, ka pēc 20, 21 gada glutations strauji samazinās vienkārši dabīgā veidā. Nemaz nerunājot par jūsu hroniskām slimībām, hroniskiem iekaisumiem, kur patstāvīgi tiek pārtiku nepareizi sabalansētu, nesabalansētu, ja, vai maskustību, vai sliktu limfātisko sistēmu, ja, kur jūs arī nepalīdzat organismam tātad šo detoksikāciju veikt, un attiecīgi, protams, arī dažādi pārtiks bagātināji, kuri ir pēdējā varbūt vietā. Es ceru, ka ne šajā grupā, ne šajā lapā, ne maniem sekotājiem es ļoti, ļoti ticu jūsu, jūsu apzinātībai un atbildības augstiem līmenim attiecībā par sevi un saviem tuviniekiem, bet daudzas slimības un daudzi faktori patiešām samazina vēl lielākos apjomos un ātrāk kristies glutationu līmenim. Un glutations, ja krītās, ir pierādīts, tātad 190 tūkstošiem šie te klīniskie un dažādi zinātniskie pētījumi ir pierādījuši, ka tieši glutationu līmenim vismazākajam, viszemākajā līmenī nonākot sākās attīstīties dažādas slimības. Ja? Tad līdz pat onkoloģijai. Lūk, kāpēc tieši glutations ir vajadzīgs? Tad ieguvumi ir milzīgi. Es tūlīt arī sākšu rādīt šos te savus slaidus, bet attiecīgi es viennozīmīgi saku, ka arī tie, kuri liekas, ka ir sportisti, kas, nu, ne tikai saku liekas, bet kuri regulāri tātad sporto, bet maz tātad progresē savos panākumos, ir vienkārši tāda uzturēšana un attiecīgi uzturēšana savas fiziskās slodzes vai savu, nu, teiksim, varu pacelt tik un tik, jā, vai var noskriet tik un tik, un man ir tāds rezultāts, un viņš jau ir stabils, bet viņš nepaliek sliktāks, bet man, protams, gadi iet uz priekšu, es nevaru vairāk sasniegt, tad pēkšņi, tātad jūs sākot lietot glutationu pirms un pēc treniņiem, vai, un arī tātad profilaktiski, nu, tātad kādu vēl no rīta agrāk pieceļoties, tad šī te rezultāti viennozīmīgi visās sporta disciplīnās uzlabojās. Tas ir pierādīts, jo glutationa tieši testēšana pirmā visvairāk notika pat pirms Neumi kompānija tika radīta, tātad tika testēts uz sportistiem. Sportisti ir labākie tātad testētāji, jo viņiem slodzes ir augstāks nekā regulāri, tātad savu ikdienu parasto rutīnu vadot šam cilvēkam, kurš tikai strādā, tātad aiziet uz veikalu, pagatavo vakarā, nosēžas pie televizora. Tātad riktīgi sportisti ir ļoti disciplinēti, viņiem ir augstākas slodzes, viņi sevi māk izaicināt, viņi tātad veido dažādas savus treniņus un attiecīgi dažādas muskuļu grupas, tātad gan kardio, gan fiziskais tā tālāk, attiecīgi tiek iesaistīti gan aerobā, gan anaerobā, tātad šī te elpošana un elpošana, ne, bet asinsriti, ja, tātad un visa šī te slodze viņa mainās augšā lejā, tāpēc ir ļoti daudz testu un viss, kas ir specializēti tieši sportistu, un viņu tātad arī gan slodzes pielāgošanai visam pārējiem, tādu. Atgriežoties pie glutationu un sportistiem, tātad pirms Neumi kompānijas, un tas arī tā vēsture būs ļoti, ļoti labi pastāstīta un attainota konferencē 25. janvārī, tika testēts, kad vēl pat nebija garšīgs šis te glutations. Ja? Tad mēs ļoti labi zinām, ka kāposti, briseles, brokoļi, ķiploki, sīpoli, tad ne paši populārākie
Pārtikas produkti satur visaugstāko šo te glutationu līmeni, bet, diemžēl, tad viņi mums lietojot kaut kādā veidā mūsu ķermeņa aromātu vai mutes aromātu, tad izmaina, un mēs nelabprāt tos ikdienā lietojam, nu, tad svaigā veidā. Lūk, un tad, kad nevisai labi tas garšoja un oda, tad sportisti viņu lietojas, testēja un parādīja absolūti citus rezultātus. Tas nozīmē, ka gan pēc slodzēm, tātad labāk un ātrāk atjaunojās organisms, gan arī sagatavo šo te organismu arī pirms slodzes, ja lieto glutationu pirms. Tagad lūdzu par maniem rezultātiem. Tas, kas mani šokēja, tātad, kad es esmu milzīga ķīmiskā rūpniecība, burtiski Černobiļa, ja var teikt, milzīgas radioaktīva arī metāli, kas manī bija. Un tātad garais saraksts, turpat vēl ir divas rindiņas augšā un lejā, tātad tam garajam es vienkārši no cita datora izmantoju testa veikšanai, līdz ar to man tāds mazāks ekrāns un līdz ar to nevarēju nekādi samazināt. Esmu aizmirsus, kā viņu lietot, kura poga jāspiež, bet, nu, piedosiet man. Bet, nu, labi, tas jau tagad iespaidīgi redzams, kad lietojot glutationu smagie metāli samazinās, ja, un pat ar to, kad tātad šie te pesticīdi man bija sliktākajā gadījumā, tātad trešā galējā vislielākā pakāpes, tātad, ka es esmu saindējusies vai mans organisms saindējis, un tātad šobrīd pa 2 mēnešiem ir nonācis līdz pirmās pakāpes, tātad, nu, tādam jau ļoti, ļoti vieglam saindēšanās, tātad pesticīdi ir izvadīti ārā no mana organisma, un tātad smagie metāli arī tātad ir samazinājušies, un cik superīgi arī tas, ka mana tātad šie te saraksts milzīgais, kas man bija ļoti, ļoti nopietnas tātad un garš, viņš ir samazinājies jau, un es turpināšu tātad 3 reizes dienā lietot glutationu, lai uzlabotu arī savus tātad detoksikācijas spējas un attiecīgi organismam, un, protams, arī manu aknu, kas ir tiešām fantastiski. Te nav manējais, tātad, bet es nesaukšu vārdus, kā es saku, ja, tātad šeit ir sieviete, kurai ir 60 plus gadi, un attiecīgi viņa nelieto, tātad kreisajā pusē ir nelieto, un pirmais tātad tests, un mēs uzlikām potenciāli, kāds būs viņas energo sistēmas atjaunošanās un tātad paplašināšanās un pašai tātad vairāk enerģijas, ja viņa attiecīgi, un viņai, protams, katra čakra vēl jāpiebilst, kad nozīmē, ka jūsu orgāni tiek apgādāti ar enerģiju, ja, tad tur šis te čakra vai enerģiskais centrs strādā un apgādā katru orgānu, kas tam ir piesaistīts ar enerģiju, jo viņiem tā ir vajadzīga, tātad mūsu orgāniem. Un tikai lietojot nutrisvišu, tātad ir iespējams šo enerģiju atkal atjaunot visur, lai strādātu un tiktu bagātināta mūsu. Jo mēs neesam tikai fizisks ķermenis, tātad mēs esam gan bioloģisks, tātad un mums ir arī enerģija, energologs, jo katra šūna mūsos, tātad mitohondrija ražo mums enerģiju. Un šī enerģija ļoti, ļoti būtiska mūsu pašu dzīves ilgumam, dzīves kvalitātei. Un tā ir tā pati sieviete, ja, tad viņai, kā jau teicu, nebija veikts tātad iepriekš kaut kāds pirkums vai lietošana pirms šī testa pirmām pa kreisi, ko jūs redzat, ar glutationu, jā, un tad bija tas potenciālais, ko šai sievietei dotu. Tātad atjaunošanās, kā bioloģiskais, tātad šūnas vecums samazinātos ar glutationu. Tas nozīmē, ka tur notiek attīrīšanās, detoksikācija, tur tiek ražota enerģija, tātad notiek ļoti jau kvalitatīva šūnu dalīšanās, ja, tad arī telemerāzes nenolietojās. Tas nozīmē, ka mūsu, nu, teiksim, jaunība tiek pagarināta, ja. Tātad, principā, pastieties, ja pirms un pēc, tad pirms tam bija sievietes šūna vecāka nekā viņas pasas dati, bet pēc tam samazinās pat vēl par 10. Tur bija 5 gadi vairāk, bet par pasas datiem 5 gadi mazāk ir tad, ja mēs lietojam šo te glutationu. Jo glutations vēlreiz
Atgādināšu, nav kaut kāds ārpus kārtas minerāls vai vitamīns, ja, tad tas tiek ražots visu laiku kopš dzimšanas mūsu pašu organismā, katrā šūnā. Un, lūk, te ir vēl viena sieviete, kurai tātad bija arī līdzīga, tātad viņa neko nelietoja no glutationa, nu, vai ne umī produktiem, un vēlāk tātad tika uzlikts arī uz biorezonanses testa konteinerā potenciāli, kas viņai notiktu vai kādi uzlabojumi, ja viņa sāktu lietot glutationu. Lūk, un visas sistēmas aiziet līdz normālam līmenim, tātad funkcionējošam, nav iekaisumi, nav slinki vai pasīvi tātad orgāni, jo visi tiek apasiņoti, sakārtoti, attīrīti un pašorganizējās jau tālāk. Tad pietiek reizēm noņemt šo te slodzi toksisko, atjaunot mazliet aknu, ja, tad iztīrīt detoksikācijas ceļus un attiecīgi jau organisms dzīvo jau savādāk savu dzīvi. Un šeit tad ir ļoti labi parādīts, tātad atkal šī te paši, kā tiek modulēta visu sistēmu atjaunošanās, pateicoties tam, ka tiek lietots glutatiāns. Nu, kas acīt jāsaka, sāks orgāni savu dzīvi zaļi, ja, tad šīs te zaļās strīpiņas labajā pusē patiešām nozīmē to, ka gandrīz visas orgānu sistēmas pamazām nonāk līdz normai. Tātad man šoks par testa rezultātiem, to, ko es solīju pašās beigās, 95% no testējumiem ir milzīgs parazītu daudzums, un tā kā šī te parazītu tēma mani jau sen interesē, nevis tāpēc, ka, nu, gribu izzināt parazītus un sākt pētīt to sugas, bet vairāk par to, kā viņam tikt vaļā un kā attīrīties, un bet, protams, iedziļinoties paralēli arī visām citām tēmām, kas ir pa glutationu mūsu organismu, parazītu tēma man atklājas to, ka salīdzinoši ar 80. gadu, aptuveni 40 gadi atpakaļ, parazītu daudzums, tātad arī mūsu paša tajā okeānā, ja, kas ir, nu, patiesībā sakot, testējams, un arī tur no viņa, nu, sākās viss no turienes, tad viņš ir audzis par 283%. Ne divreiz, ne desmitkāršojies, bet 283 reizes. Jūs iedomājaties, ka mana vecā māma nezināja, ko nozīmē nonstopā taisīt detoksu un pieskatīt savu organismu no parazītiem. Tas tikai nozīmē vienu, ka mēs esam skāba vide, tad mums ir visu laiku jādomā, ko mēs ēdam, kā mēs ēdam. Tad šī te rezistence pret vecām kaut kādām lietām, ko kādreiz lietoja, pret parazītiem ir skaidrs, ka nestrādā, kad jāmeklē atkal jauni veidi un jaunas lietas, vai arī kompleksi jāstrādā arvien vairāk, jo šie te parazītu invāzija ir milzīgi izaugusi, milzīgi, ja, tad visur, kur mēs skatāmies, pa lielam parazītam. Un lielākai daļai, kāpēc es saku, ka nestrādā, ja jūs vienkārši lietojat pārtikas bagātinājumus, kuriem ir jāuzsūcās caur jūsu zarnu traktu, šis caurās zarnas sindroms, kas jau tāpat saindē jūsu organismu, tātad attiecīgi nonāk nepārstrādāt līdz galam pārtika, tiek tātad cauri jūsu zarnu sieniņām, un patiesībā sakot, tur diezgan bēdīgas lietas notiek jūsu organismā, saindēšanās dažādas, tātad novirzas no tēmas, ja, tad lielāks piesārņojums un organismam atkal vairāk jāstrādā. Un, protams, arī imunitātei, jo, ja ieiet cauri zarnām nepārstrādāt pārtika, kura jau nav sašķelta pareizā secībā un kārtībā, tad attiecīgi imunitātei jāsāk domāt, man jāaizsargā jūs no, piemēram, nezinu, jēra gaļas, ja, nu, kura ir tikusi nepārstrādāt līdz galam, nesašķelta tieši tā, kā vajadzīgs ir mūsu organismam. Un tiešām ļoti daudziem ir aizkuņģis ir hroniskā iekaisumā, tad arī neveido fermentus. Absolūti, var teikt, gandrīz 99,9 cilvēkiem ir problēmas ar žulti un žultas ceļiem, žultspūšļa attiecīgi. Ko no tā var secināt? Tur ir gan attiecīgi parazīti, gan tur attiecīgi ir aizsērējuši vai tad sašaurināti šie te kanāli. Es esmu arī runājis ar dažiem cilvēkiem, ka pie kādu viņu pārtiku lieto, lielākoties visi izvairās no taukiem, bet arī nedzer no rītiem siltu ūdeni, nu karstu.
Man liekas, drīzumā padalīšos ar saviem tādiem noslēpumiem, ko es no rītiem daru, lai man arī šī žults, tātad, un žults tiktu lietot un attiecīgi arī iedarbināt organismu diezgan aktīvi un neuzkrāto žults bezdarbībā manā žultspūslī, ja, tad attiecīgi, lai man nerastos akmeņi un vēl kaut kas. Tātad mūsu zarnas tiešām neuzsūc vērtīgās lietas, jo ir ļoti noklātas ar gļotām, ir parazitārās invāzijas. Ļoti daudziem cilvēkiem es redzēju toksicitāti, tad jūsu organisms ne tikai saindējās no citām lietām, kas nākts ar pārtiku, pesticīdiem, toksīniem un sēnītiem un kas tur vispārējais, bet plus vēl tik daudz ir parazīti, kad cilvēka organisms ir saindējies ar šiem toksīniem, ko izdala paši parazīti. Milzīgs daudzums ar sēnītēm. Sēnītes vislielākās, tātad, ko es varēju nolasīt, tātad tās ir plaušas. Tātad skaidrs zināms, ka mēs attiecīgi ieelpojam, ja, kaut kādā veidā šīs sporas. Ļoti daudziem joprojām tātad tiek diagnosticēts arī pelējuma sēnīte, kas arī noteikti ir jādomā, kā to visu dabūt no sevis ārā, jo tas arī ir tāds priekšvēstnesis tam, ka var attīstīties onkoloģija. Lūk, tādi ir tie testi, tāpēc dotajā mirklī var tikai teikt, ka laipni lūgti, ja, tad glutationu pasaulē, lai mēs varam attīrīt maksimāli. Un šis ir tātad arī ne tikai visam organismam, bet arī mūsu kognitīvām spējām, jo arī galvā, galvas plēve, ausīs, tātad mūsu galvas kausā ir nepieciešams šis te uzlabojums, un šis neiro ir tam domāts. Tāpat arī āda ir ļoti daudziem, tātad ir sēnītes, dažādi vīrusi, kas ir uz ādas, tātad, ja ir sausa un mazliet iesārtusi vai niezīga āda vai kaut kādas nelīdzenam, nevienmēr tas nozīmē, ka jūs novecojat, reizēm ir vienkārši jāskatās, vai tur tiešām nav kāda, nu, tad, teiksim, problēma pilnīgi cita. Vēl tātad gribu atzīmēt, kas man notiek šajā laikā, kad es sākusies no septembra beigām lietot glutationu, es esmu pateicīga tam, ka man aug ļoti, ļoti strauji mati. Es, ja teiksim, nepieglaužu vai kaut kādu produktu matu līdzekli, neizveidoju tādu gludu to faktūru, tad patiesībā sakot, es esmu tāda pūkaina, ka tāds kucēns, jo visi vienkārši stāv gaisā, un ja ir asta, tad man vienkārši ir tāds tā kā viss, nu, gar sāniem, īpaši tur, kur visbiežāk tiek smidzināts uz sejas, un tieši tātad, nu, sejas ovālu vienkārši, nu, dramatiski ātri aug. Ja kādam gribās ataudzēt savus matus vai kaut ko, tad arī, protams, vislabāk ir iekšīgi lietot nutrisvišu un arī var šo neumijas kinta, tad lietot arī matos pūst. Vai arī pašu ielikt kaut kādā pūšamā tādā pudelītē. Tātad, ja esat arī hidroplazmas lietotāji bijuši, tad ir tādas dažādas no pudelītes, kuras mums ir sprejveidīgi, tātad arī var lietot nutrisvišu likt un tātad uz matiem. Tātad, kas man vēl bija ļoti labs pārsteigums, ka man pašai beidzot pēc 3 mēnešu absolūti, tātad oktobrs, novembris, decembris, šis jau ir 4. mēnesis, tāds pilns, kas ka beigsies man 3 mēnešos ir sakārtojies zarnu trakts, kas ir zaļā krāsā, gan tātad. Par parazītiem gan vēl jāpadomā, kā ar dažiem tik galā, bet tad tiešām strādā zarnu trakts, tad man notiek perfekta gremošana, tad aizkuņģis ir salabojies, visi fermenti tiek ražoti, un jāsaka godīgi, bez tā, ko es jau iepriekš lietoju pārtiks bagātinātājs, tikai ir nācis klāt glutations. Un mazinājies toksīnu skaits, to jūs redzēju, imunitāte ir perfekti zaļā pilna josla, un kas man ir ļoti labi, kaut gan es nekad neesmu par hormonālo sūdzējusies, bet tik labi rezultāti tātad kā ir, tātad, ka man ir gan visi tātad galvas dziedzeri superīgi strādā, tas nozīmē, ka mazais diriģents, kurš šeit visu tātad tālāk nodot gan uz vairāk dziedzeru gar tīmusu, gan uz virsnierēm, kur mani virsnieris kādu laiku bija ļoti, ļoti sliktā stāvoklī kaut kādu iemeslu dēļ, tātad viss šobrīd sakārtojies, ja, tātad no augšas līdz pat lejai, līdz pat virsnierēm, tātad man darbojās pilnībā hormonālā sistēma, endokrīnā sistēma. Esmu ļoti pateicīga šim produktam, tāpēc turpināšu gan testēt citus, gan ieteikt to, gan arī pati lietot.
Tātad promo, ko nozīmē? Tātad es gribu mazliet pastāstīt par Latvijas un Lietuvas iespējām, jo promo paki ir pieejami tikai šajās divās valstīs, un tas nozīmē, ka jūs maksājat par produktiem un viena jums ir dāvanā. Dotajā promo pakā ir trīs Nutrisviš un viens ādas, ja, tātad izsmidzināmais skin produkts, un sanāk, kad jūs maksājat par vienu produktu tieši precīzi tā 49 dolāri, ja, tātad 50 ir veikalā, bet nāk klāt piegāde un nodoklis. Nodoklis jāmaksā tāpēc, ka mums pārdod juridiska persona, un mēs esam fiziska persona. Līdz ar to pēc likumdošanas, kur jāievēro arī kompānijai, lai viņa būtu legāla, arī Eiropas teritorijā viņiem ir jāpiemēro šis te nodoklis katrai valstī. Un klasika paka, kura tātad ir divi produkti, jūs paši varat izvēlēties, vai arī izvēlēties to paku, kas jau ir piedāvāta. Tātad divi produkti nāk, jūs par viņiem maksājat, plus nāk šis nodoklis un piegāde. Dāvanā nenāk nekas, līdz ar to jūs samaksājat principā 67,50 par vienu pudelīti. Gana neizdevīgi, tāpēc iesaku promo paku īpaši tiem, kur ir Latvijā. Tātad vēlreiz un ļoti, ļoti sirsnīgi aicinu šiem te fantastiskiem cilvēkiem, kurus jau ar nepacietību gaida, ar šo te sirsnību, ar ticību gan Dievā, gan attiecīgi cilvēki ar misiju sirdī. Jā, tad Neumī Latvijā tā būs pirmo reizi, nekad nav bijusi kompānijas pārstāvi Latvijā vai Baltijā, un 25. janvārī viņi savu turneju sāks ar Latviju. Saprotiet, viņi savu turneju sāks ar Latviju, tad mēs būsim paši pirmie atklājēji. Līdz ar to viņi vēl nebūs savu programmu nodrilējuši, un mēs būsim viņu pirmo šo te svaigāko enerģiju saņemsim tieši sestdienā starp 1 un 4, jā, tad kopā tad var arī 4 stundas būt līdz 5, ja jums ir kādi jautājumi un uzdosiet jautājumus, tātad gan saviem konsultantiem, bet Ārons Reners Sergio de la Mora būs tātad Parkin Radisson Rīgā, tātad pie Vanšu tilta šajā skaistajā zālē, un stāstīs gan par vēsturi, gan par vēsturi Neumi kompānijas un priekšgaitām pirms vispār tas bija Neumi, un ko nozīmē šie te gadi kopš 2003. vai 2004. gada, kad tika investēts šajā te glutationā un meklēts labākais rezultāts. Tātad iedomājieties, principā 20 gadus gandrīz, tātad šis te Stīvens Skots ir meklējis labāko variantu mūsu pašu glutationam, kā viņu nogādāt, lai šī te zema absorpcija un šis te sliktais zarnu trakts nebūtu traucējums jūsu šūnai uzņemt glutationu un iegūt šos te visus milzīgos rezultātus, kurus jūs gan potenciāli redzējāt cilvēkiem ir, gan attiecīgi tie rezultāti, kuri patiešām jau fiziski ir katram. Lūk, tāpēc es vēlreiz aicinu, reģistrācija ir par brīvu, tātad uz šo pasākumu es aicinu tevi un tavus tuviniekus un tev svarīgos cilvēkus, tu pats vari iereģistrēties un attiecīgi iereģistrēt arī savus cilvēkus. Virs šī te video noteikti skaties ir anketa, kuru tu vari uzklikšķināt un iereģistrēt savu vārdu un savus viesus. Vari reģistrēties vairākas reizes, tātad, ja tev nāk vairāk par 3 viesiem, kuri ir pieļaujami, tad vismaz viens anketas robežās reģistrēt, tad droši var vērt viņu vēlreiz vaļā un vēl tātad reģistrēt šos te cilvēkus, jo iespējams būs kaut kāds interesants arī promo. Man par to informāciju detalizētāk nav, to visdrīzāk mēs dzirdēsim arī pašā prezentācijā pasākumā. Bet esmu ļoti, ļoti pateicīga, ka mēs esam ievēroti, ka Latvija savu pirmo konferenci decembrī ieskandināja tiešām Baltiju ar dzīvu pasākumu pirmo. Un līdz ar to arī viņi labprāt, pateicoties šim te pasākumam, arī teica, ka mēs būsim pie jums un sāksim ar jums. Tāpēc novērtējam šo te cilvēku fantastisko deksmi, došanas prieku, viņu vēstījumu uzklausīt un, protams, saņem šo te dzīvo enerģiju un uzdot fantastiski pašiem savus jautājumus dzīvajā zālē šiem te Neumi kompānijas vadītājiem, kuri tiešām izdzīvo šo te misiju, ko nes kompānija Neumi, atvesaļojot katru un ikvienu, kas šo te informāciju sadzird. Tiekamies drīz!